Pagājušā gadsimta 30. gados celtā Flažē koncertzāle ir Briseles jūgendstila arhitektūras pērle un pirmā ēka Eiropā, kas paredzēta tieši radio vajadzībām. Līdz pat 70. Gadiem te atradies Beļģijas radio. Tagad Flažē, kas ir saglabājusi radio studiju aprīkojumu, ir viena no prestižākajām koncertzālēm Briselē. Raimonda Paula piedalīšanos koncertā īpaši dara fakts, tā ir pirmā reize, kad maestro koncertē Rietuma Eiropā. Man aiz muguras maestro Raimonds Pauls un Kristīna Brauliņa ar radio Big Band iemēģina Flažē zāles akustiku. Mums interesēsim vienkārši parādīt arī, ka pie mums spēlē džezes, ka mēs mākam to spēlēt un cekot. Nu ko, nevien jau mēs te ar sevišķi neko nepārsteigsim, te ir, tā ir Eiropas pilsēta, ja, kas ir visu laiku tādā uzmanības centra visā pasaulē un tā tālāk. Tā kā tā, bet es domāju, ka mēs kaunā nepaliksim, mēs nospēlēsim tā kā nākās. Vakar koncertu programmā Flažē 4. Studijā tika iekļauti jauni aranžējumi no latviešu klasiķu Emīlu Dārziņu un Jāņa Ivanovu skaņdarbiem, kā arī austrāliešu džeza virtuoza Džeimsa Morisona aranžētās latviešu tautas dziesmas no projekta Mara Baltikum. Tas, ka mēs varbūt novērtējam, varbūt arī citreiz nespējam novērtēt mūsu bagātības, kas mums ir muzikā un sevišķi maestro Raimonds Pauls, man bija tāds prieks, kad cilvēki no vakar Eiropas momentā jūt un novērtē tas, kas ir tiešām talantīgs un kvalitatīvs un labs. Dziedātāja Kristīna Prauliņa koncertā izpildīja jaunas dziesmas no koncertu programmas Jaunās latviešu džeza dziesmas, kuras tieši viņai komponējis maestro Raimonds Pauls. Godinot maestro Raimondu Paulu un gruzīnu komponistu Gijas Kančelī vairāk nekā pusgadsimtu ilgo draudzību, koncertā skanēja arī skaņdarbi no albuma Raimonds Pauls plēs Gija Kančelī. Raimonds ir īpašs cilvēks, un viņš ir zīmols, ar ko saistās Latvija. Liela personība, atšķirīgs. Viņš tagad spēlēja manas tēmas, ko atskaņoja pilnīgi citādāk. Es tās esmu dzirdējis ierakstos, koncertos, bet katru reizi viņš tās izpilda citādi. Latvijas prezidentūras noslēdzošais pasākums Briselē bija tikai daļa no ļoti lielā un bagātīgā Latvijas mākslinieka snieguma labākajās un prestižākajās Eiropas koncertzālēs pusgadu periodā. Šis ir bijis kā tāds, kā varētu, tāda uguņošana Briselē sevišķi šīs pēdējās nedēļas laikā. Un arī es nu pat runāju ar Flažē direktoru, kurš man apsveic ar vislabāko prezidentūras kultūras programmu. Līga Ozola, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija no Briseles.